Dziesma Zīlīte, jāteic, ir ļoti patriotiska dziesma. Pa savam viņu izpildīja dziedātājs Kārlis Bumēstars. Kārli, kāds ir sajūtas pēc tevis nodziedātās Zīlītes? Fēns sajūtas. Šādas dziesmas, visas tās 170 vienalga, cik te būtu, viņas grūti ir uztaisīt labākas, viņas ļoti viegli sačakarēt. Bet grūti uztaisīt labākas, tāpēc, ja nevar uztaisīt labākas, jāmēģina uztaisīt bišķi savādāk. Un, spriežot pēc žūrijas, laikam man, paldies Dievam, izdevās. Un pašam prieks, ka līdz ar to tā dziesma tomēr nav piečakarēta. Saka, kā tev šķiet, cik daudz lielu hitu var mainīt muzikāli, ja viņš jau ir hits? Man ir jāatkārtojās, ka es vienmēr esmu pieturējies pie principa, ka, ja kopē, tad tikai labāk. Ja to labāk nevar izdarīt, tad to var mēģināt izdarīt savādāk, pamainot aranžmentu, pamainot varbūt to galveno domu, ritmu, vienalga ko. Tā kā, bet īstenībā ir pietiekami daudz pasaulē arī dziesmu, kuras kā cover versijas skan un tautai patīk labāk. Man uzreiz nāk prātā kaut vai Bob Dylan dziesmas, kur diezgan daudzas no viņām, diezgan daudz no tām dziesmām tieši kādam no citam izpildītājam skan nedaudz labāk, lai gan Bobs Dylans kā jau ikona. Bet cik tu, piemēram, pats klausies to latviešu zelta fondu, kas mums ir bijis, vai tu vairāk tomēr dod priekšroku, piemēram, Beatliem, vienalga kam? Starp citu, nē, jo es esmu bijis uz kādiem 30 pasaules līmeņa koncertiem, un pagājušā nedēļā bija Igo solo koncerts, kur beigās tika uzaicināta remix. Un es pirms pāris mēnešiem skatījos Bon Jovi Porsche. Tad es skatos remix, un tas bija tas brītiņš, ka man, tās foršās skudriņas pārgāja. Tā kā es ļoti, ļoti mīlu latviešu mūziku, lai gan latvis to nepareiz teikt, mīlēt par lietām, bet tas tā tiešām ir sevišķi 70. 80. gadu dziesmas, remix, Lapčēno ar Bumbieri, Paulu Zudmaru Liepiņu, Markelēviču un tā tālāk. Man ir vesels MP3 disks, kādas, 8 stundas, ko es esmu arī citiem saviem draugiem izdalījis, jauniešiem, kas noklausoties pirmo reizi dzirdētas dziesmas, ir diezgan lielā sajūsmā par to. Tā kā es iesaku arī jums paklausīties kaut ko varbūt SVH nespēlē.